Labvakar visiem! Gan šeit klātienē, gan arī tie, kas ir skatās savus telefonus un internetā. Ja. Tātad šodienas tēma mums ir sievietes veselība, dzīve bez cim. Un šo tēmu stāstīšu es Sigita Čiguna. Man ļoti liels prieks ir, kad sievietēm interesē šī tēma. Sievietes interesējas internetā par šo tēmu. Un domā, kā atrast atbildes uz šiem sasāpējušiem jautājumiem. Ik viena sieviete droši ir dzirdējusi vārdu cim, vārdu cilvēka papilomas vīrus. Ja? Tās, kuras nav dzirdējuši, tad būtu ļoti noderīgi arī paklausīties šo tēmu. Tātad, kas tad ir cim? Tas ir medicīnisks termins. Ko izmanto, lai aprakstītu prieksvēža izmaiņas dzemdes kaklas šūnās pēc biopsijas analīzes rezultātiem. Ja? Vēlāk pastāstīšu arī, kāds ir ārstējums. Atkarībā no tā, cik izteiktas ir izmaiņas un cik daudz ir dzemdes šūnas, iesaistītas tajā procesā, tā arī nosaka šo pakāpi. Vai tas ir cim 1, vai tas ir cim 2. Vai cim 3. Cim 1 tā ir tāda viegla pakāpe, kurā, teiksim, var parādīties un pēc kāda laika izsust. Cim 2 tā ir vidējā pakāpe un cim 3 tā ir tāda smaga pakāpe, bet tomēr tas nav vēzis vēl, ja? Tas nozīmē, ka dzemdes kakliņa gļotādas ir jau tā kā notikušas reāli šūnu izmaiņas. Nu, es tā kā varbūt pacitēšu no portāla Sievietes pasaule, ko saka ginekoloģe daktere Neste Reko. Viņa saka, situācija vienkārši šobrīd ir ļoti slikta. Viņa strādā onkoloģijā jau kopš 1989. Gada. Viņa saka, ka toreiz tā situācija nebija tik nopietna kā šobrīd. Un šobrīd ir tiešām ļoti daudz, potenciāli daudz sieviešu, kuras mirst ar dzemdes kakla vēzi. Tāpat tās to apgalvo ginekologu un dzemniecības speciālistu asociācijas valdes locekle Ilze Pīberga. Un viņa saka, ka šobrīd ik mēnesi no jauna vidēji tiek atklāti 20 saslimšanas gadījumi, bet vidēji 10 sievietes ar šo slimību mirst. Ja? Tas ir patiesībā diezgan traģiski. Saslimstība ar dzemdes kakla vēzi pēdējo 10 gadu laikā Latvijā ir pieaugusi 20%, no kuriem 46% atklāja šo slimību jau novēloti jau pēdējā stadijā. Un no veselības statistikas datiem, pārvaldes datiem, var atrast arī tādu informāciju, ka sieviešu dzimumu orgānu operācijas, piemēram, 2016. Gadā ir veiktas vairāk kā 15 000 sievietēm. Ja? Nu, tur, teiksim, ir dažādas šīs saslimšanas, bet katru gadu gandrīz 250 sievietēm diagnosticē dzemdes kakla vēzi. Ja? Tas ir patiesībā traģiski. Lūk, kāpēc es tieši par šo tēmu gribēju runāt? Jo ir tā, ka 2015. Gadā man pašai konstatēja šo cilvēku papilomas vīrusu. No sākuma es nesapratu, kas tas tāds ir. Īpaši arī tā ļoti nesatraucos līdz brīdim, kamēr nesāku meklēt internetā šo informāciju. Ja? Nu, internetā, teiksim, šobrīd jau ļoti daudz ko var atrast, ja? Un tās reālās situācijas, kādas ir, nu, nevienmēr atklāti par viņām tiek runāts. Kā tad diagnosticē šo cini? Ja? Tātad pirmkārt jau citoloģiska analīze jāņem ir pie ginekologa. Patiesībā, nu, sievietē nekādu simptomu tādu pašai nav, tikai dakteris var konstatēt, kad ir kaut kādas izmaiņas.
tātad cita loģisku analīzi noņemot, ja ir aizdomas par to, tad daktars arī var nosūtīt tālāk uz lielāku analīzi, ko sauc par kolposkopiju. Kolposkopijā tiek ņemtas šūnas no dzemdas kakla, ja, kuras tālāk arī laboratoriski ar mikroskopu tiek apskatītas. Ja. Tātad skatās, vai tur nav tātad šī te papilomas vīrusa klātbūtnē bojātās šūnas un cik tad viņas daudz tur bojātas. Ja? Un kā jūs iepriekš minēju, tad arī ir šis cim 1, cim 2 vai cim 3. Un kas tad to izraisa? Tātad šo te cim 1, cim 2 vai cim 3 izraisa, protams, šis cilvēku papilomas vīrusa. Ja, jau konkrētā pakāpē, vieglākā vai smagākā. Par simptomiem runājot, kā jūs arī teicu, simptomi sievietei īpaši nav nekādi. Sievietei veselīga, seksuāli aktīva, pat īpaši nekādu nogurumu arī tā nevarētu teikt, ka dzīvstu. Ja. Un nu, nekāda diskomforta arī nav attiecībā ar seksuālo partneri, ja, tā kā aizdomu pilnībā nav nekādu. Ja. Tātad, principā, sieviete pat nenojauš, ka viņa ir šis cilvēku papilomas vīrus. Ja. Tātad, no vīrusa izmitināšanas brīža dzemdas kakliņā līdz pat bēža attīstībai var paiet laiks no gada, 3 gadiem līdz pat 10 gadiem. Īstenībā nu, tur ir daudz un dažādi faktori, ja, un katrai sievietei tas varētu būt individuāli atkarīgs no imunitātes, ja, un varbūt kaut kādām citām saslimšanām un tā tālāk. Klasiski sūdzības varētu būt jau tādā ielaistā cim 2, cim 3, ja, vai arī jau pie kaut kādas vēža pirmā stadijas ir, kad ir izdalījumi, kad ir asiņošana, kad ir asiņošana, teiksim, seksuālo kontaktu laikā. Ja? Nu, par to tad ir ļoti jāizdomājās, ja? Bet nu, tad mēs šobrīd saņemam katru gadu vēstules, ja? Par obligāto pārbaudi. Diemžēl šīs vēstules nesam gados jaunākas sievietes. Ja? Un tad tām, kurām šīs vēstules ir apmākušas, tad obligāti vajadzētu jums arī izmantot. Lūk, visbiežākie fona procesi, kas ir, jā, tās varētu, tā tad ir papilomas, jā, dzemdas kakla erozija, endometrioze, niekaisumi. Principā jāpievērš uzmanība ir pie lieliem iekaisumiem un ilgstošiem, nu tā kā ilgstošiem iekaisumiem. Cinījumis tas tik tiešām var būt makšķi un dzēles kakliņa iekaisums, jā. Tas bija arī tā kā manā gadījumā, kad gada laikā vienkārši apmeklējot vienu ārstu, otru ārstu un trešu ārstu. Laikam pēdiņās fantastiskas atbildes ir, ka dakteris pasaka, nu, tas nav tik traki, tas ir normāli, jums tomēr tāds vecums ir, jā. Varētu padomāt, ka tev drīz uz viņu pasauli jādodas. Lūk, un vēl ja runājot par to, kur tad mēs varam iemantot šo papilomas vīrusu, ja, cilvēku tātad. Biežākais un gandrīz vienmēr 99%, tas ir tiešais dzimuma kontakts, tas ir mūsu partneris, ja. Tātad mēs viņu iemantojam no savu vīriešu, ja, kur mēs pēdējām staigājot, mēs viņu varam iemantot. Vīriešiem nav nekādas absolūti sūdzība par šo papilomas vīrusa klātbūtni. Ja. Tāpēc arī mēs sievietes tik bieži arī inficējamies. Ja, ja būtu kaut kādi citi šie te simptomi arī vīrietim, jā, tas arī, nu, teiksim, ātrāk varētu saprast, ka nu, kaut kas nav kā kārtībā. Bēdīgākais ir tas, ka arī pat prezervatīvs nepasargā inficēšanos ar cilvēku papildinājumu.
Plumfīrs. Tātis, diemžēl, ir. Šis vīrus dzīvo vīrieti uz ādas, tādēļ, teiksim, saņemot to ciešo kontaktu ar intīmajā zonā, kas arī saskaramies, jā? Nu, pat jau tā kā, nu, nav šis visoks seksuālais kontakts, jā? Šo vīrusu var atrast līdz pat 80% seksuāli aktīvu cilvēku. Un šis vīrus nedala cilvēkus nekādā ziņā vecuma grupās. Ja? Tātad, inficēties sieviete var ar šo vīrusu, sākot jau no seksuāli aktīvā laika, kad viņa sāk jau šo dzimumdzīvi dzīvot. Ja? Un tad bieži ir tā, ka tad, kad sieviete inficējas ar šo vīrusu, tad, nu, protams, ir panika, jā, un nezinu, ko darīt, un galvā ir vissliktākā domas, kādas var ienākt, jā. Un ir tā, ka, ja jums ir pat CIN 2 vai CIN 3, jā, konstatēts, tad ir jāsaprot, ka tas nav vēzis, Ja, ka tās ir tikai pirmsvēža stādijas, kuras var sekmīgi jau šobrīd novērst. Ja. Tātad, izņemot šīs bojātās šūnas, to veic tātad operāciju. Ja, tas notiek ļoti ātri patiesībā 20 minūtes un viss jau beidzies. Ja. Lūk, un svarīgākais jau ir pēc tam, kā to visu, tā kā to visu sadzīvot, jā, pirmkārt, jo tas sievietē ir psiholoģiski, jā. Varbūt drusku pastāstīšu par to, kā tad ir, kā notiek tas moments, kad tiek atklāts šis te vīrus, jā, un, teiksim, šis ārstēšanās process, jā, tātad. Tad, kad atklāja šo te cinu, konkrēto pakāpi, ja tā ir viena, tā kā cina viens, tad viennozīmīgi ir tā, ka, nu, dakters jums nozīmē novērošanu, kas ir maksimālais laiks 6 mēneši. Pēc 6 mēneši jums jāiet ir atkārtot izmeklējums, lai redzētu, vai notiek kāds izmaiņas vai ne. Šajā laikā, kad jūs esat uz novērošanu, jūs pilnīgi neko nelietojat, jā, jo jums nav nekāda informācija par to, ko jums lietot. Vai tie ir kaut kādi medikamenti, jūs tur bagātinātāji, vai ko jums darīt, lai kaut ko uzsāktu, kaut kādu profilaks vai ārstēšanu. Principā jūs tā kā to 6 mēnešus sēžat tā kā uz kaut kādas, teiksim, bumbas un gaidat, nu, kas nu tagad būs, jā? Un pirmkārt, tas ir ļoti liels stress sievietē. Tas nenormāli liels stress, jo psiholoģiski jūs internetu varat krustu šķērslu pārlasīt un pilnu galvu sabāst sev ar negatīvu informāciju, jā, un tas tikai viss ir uz slikto, jā, imunitāte krītās un tā tālāk, jā. Ja jums ir CIN 2, tad arī tiek tā kā nozīmēt šī 6 mēnešu novērošana, jā. Un arī pilnīgi tas pats, jā, kad neko jūs nelietojat, vienkārši gaidat nākamo kolposkopiju, kad jums apskatīsies, vai ir kaut kāds izmaiņas uz labo vai uz slikto pusi, vai viss stāv uz vietas, jā. Ja ir CIN 3, viennozīmīgi uzreiz tiek nozīmēt operāciju, jā, un operācijas laikā tātad šīs šūnas izņemtas. Nu, protams, jāņem arī vērā, kad ja ārsts jums ir noteicis izmeklējumu 6 mēneši, tad jūs nekad pēc 6 mēnešiem uz šo izmeklējumu netiksiet tā normāli. Ja? Ja mēs runājam par valsts apmaksātu medicīnisku izmeklējumu, ja? Tad ir tā, ka reāli jūs tiksiet pie ārsta nu, 8-12 mēneši. Ja? Tad ir tā, ka par nožēlu kvotu nav pie ārsta. Tik mēs nevaram, jā. Tāpēc jārīkojas mums ir pašām, jā. Tātad nedrīkstam īpaši ielaist to visu, atkārtot to procesu, jā. Un tad, nu, tad jāiet pašām ir pa savu naudu.
Un tad, kad mums tā šūnas ir izņemtas, ja tā kā konstatēts šis cīņa divi, kas ir nemainīgs un viņš ir ilgstoši arī ir, jā, tad, protams, seko tā operācija. Un tad, kad izņem šīs šūnas pie cīņa divi vai pie cīņa trīs, nu, tad jādomā, ko mēs darām tālāk. Jā. Tātad katru dienu simtiem miljoniem miljardiem šūnu mums tā kā iet bojā un no jauna piedzimst. Jā. Tā skaitā arī sliktās šūnas mums ir organismā. Jā. Ja mēs neko nedarām, viņas jau turpat vien mums ir, jā, viņas jau nekur nepazūd. Tas nozīmē, ka mūsu organisms nepārtraukti atjaunojas. Jā, un īstenībā tā ir tāda labā ziņa. Jā, tas nozīmē, ka mēs varam kaut ko darīt, jā, lai novērstu šo te atkārtoto cīņu viens, cīņu divi vai cīņu trīs. Nu, tad, ko tad es darīju, jā, tajā visā procesā? Tas bija 2015. Gads. Operācija bija tā kā veikta, un es sapratu, ka nu, es nevēlos dzīvot tā, kā es dzīvoju. Un ka man ir jāsaprot, ka man ir kaut kas jāmaina, un kā es to varu darīt. Jā. Un arī ļoti labā ziņa ir tā, ka es atradu ceļu pie šiem brīnišķīgajiem Coral kluba produktiem, iepazīstoties ar Vinetu Medunietsku. Jā, varbūt tās, ja es stipri ātrāk zinātu, kad ir tāda lieta, jā, tad es varbūt tās nenonāktu pat uz tā operāciju galda. Tātad viennozīmīgi jāsāk ir ar veselības koncepciju. Jā. Tie nosacījumiem sistēma, pēc kuras dzīvojat, jebkuram dzīvam organismam var atgriezt veselību vai arī krietni uzlabot. Jā. Un teiksim, es esmu tam pierādījums, jā, ka pēc sekmīgas operācijas, jā, teiksim, nu, nevienu brīdi nav atgriezušies slikti rezultāti. Un es domāju, ka tas ir tāpēc, ka es nemitīgi šo 3 gadu garumā es esmu profilaktiski lietojis šos produktus un patiesībā dzīvoju tikai un vienīgi pēc šīs veselības koncepcijas. Jā. Tātad dziļāk par to, kas ir veselības koncepcija, pastāstīs jums droši jūsu nutricologi. Jā. Ja kuram nav šis nutricologs, tad var uzmeklēt, jā. Vai jūs griežaties pie manis vai pie kāda cita, jā, kur jūs varbūt pazīstat vai kāds jums ieteiks. Jā. Tad tas jums arī būs jūsu individuālais konsultants, kas jums pastāstīs visus smalkāk par šo veselības koncepciju, ja, jo katram šīs situācijas var būt nedaudz atšķirīgas, ja, un tad jāsaprot, kas ir šī problēma un kā šo veselības koncepciju mēs šo problēmu varam tā kā uzveikt. Ja. Lūk, veselības koncepcija sastāv no 4 etapiem. Un mērķis ir tātad šūnas atgriezt sākotnējā stāvoklī. Bet vienmēr jāņem vērā, ka tas nenotiek tik ātri. Jo vienmēr jau ir tā, ka mēs gribam ļoti visu ātri. Manā gadījumā bija tas, kad es 3-4 mēnešus sāku lietot šo veselības koncepciju, dzīvot pēc veselības koncepcijas un lietot produktus. Un ar tā kā tāda liela nepacietība, un es domāju, no šausmas, no kad es beidzot jutīšu to gala rezultātu un ka viss būs labi, jā, bet tas nav tik labi, to es varu tik ātri, to es varu apgalvot, pēc jābūt ir pacietībai. Veselības koncepcijā ietilpst tāda lieta, kā dzīva ūdens dzeršana. Jā. Tātad ūdens jādzer ir 30 ml ķermeņa svaru. Dzīves ūdens ir visiem mikro un makro elementiem ar pH līmeni. Konkrētu višņu spraigumu, jā, tātad šūna, lai tā dūdeni, lai šūna varētu viņu uzsūkt. Korāļu klubā mums ir korāļu maiņa. Tad jūs varat redzēt, ka es esmu jau iebērusi jāpudelē šo te maisiņu. Jā, tātad viens maisiņš ir uz 1,5 litra.
Patiesībā, kā es sāku viņu lietot, tā 3 gadu garumā es viņu arī lietoju, un es nevaru iedomāties, ja, kad es varu viņu nelietot. Pirmkārt, jau ir tā, ka tas ūdens, viņš maina šo struktūru, un viņš ir tik patīkami viņu iedzert, ja, kad es nevaru nekādīgi iedzert nekādu, tur, nezinu, citu ūdeni, ja, veikalā pirktu bez koraļa. Tātad šeit ir visi tie mikro un makro elementi, kas ir nepieciešams. Protams, cilvēku šūnai vēl ir ļoti nepieciešamas aminoskābes, kas ir 28, no tām 7 neizlietojumās. Ja. 12 veida vitamīni, 7 grupas fermenti, 3 neizlietojumās taukskābes, protams, šķietvielas, dzīvās baktērijas un antioksidanti. Ja. Nu, antioksidanti ir tie, kas cīnās par brīviem radikāļiem, un teiksim, un tur jau ir tā runa par tām šūnām. Vēl es gribētu piebilst tādu lietu par zarnu traktu, jo tas ir ļoti būtiski īstenībā sievietēm pie ginekoloģiskām saslimšanām. Ja? Arī manā gadījumā bija tā, ka man zarnu trakts dancoja, kā negudrs. Ja? Tur visādi bija, un tad likās nu, šausmas, nu, kā tā var tur pūst un burkšķēt un viss kaut kas, un tāda diskomforta sajūta, ja. Un, principā, zarnu trakts ļoti ietekmē tātad sieviešu reproduktīvo veselību, ja. Tātad tās jau ir tādas, es varētu teikt no savas pieredzes, jau tādu, kā jau pirmās tādas pazīmes, ja, kas liecina, ka, nu, ja zarnu trakts piesārņots, ja, tad nu, neko nevajag bilgu garumā, bet sāk domāt, kā to zarnu traktu attīrīt. Ja. Jo zarnu traktā dzīvo dažādi veidi mums baktērijas, ja, kuras iziet cauri zarnu sieniņām, un tad tur jau pat tajā mazajā iegumī ir tiem sieviešu orgāniem tur aizpelt. Ja. Tātad viennozīmīgi jāveic ir organisma tīrīšana, tātad pretparazīt, kas ir, lai mēs tā kā atbrīvoties no sēnes, kas dažādas mums sēnes, un viena no tādām nešpatnākajām, gan jau kas ir dzirdējis, ir kandīdas sēne, ja? Un kandīdas sēne tā arī tā, kas tā kā izraisa mums ar iekaisumus, ja? Un kā jau es iepriekš teicu, kad ilgstoši iekaisuma procesā, ja? Arī rodas šīs te problēmas. Tātad labās baktērijas, ja? Vēderpūšanās. Tur mums īstenībā ir ļoti tāda laba koncepcijā programma, kas ir Kola Vada Plus. Ja? Bet pirms Kola Vada Plus ir ieteicams sākt ar koralu detoksu, ja? Kur iekšā ir gan ferments, ja? gan šūnām nepieciešamais būvmateriāls koralu lecitīns. Gan fermenti, ja, un arī antioksidants iekšā ir H500. Tā ir tāda pirmā programma, ar ko sākt. Ja. Pēc tam jau, protams, ir jākonsultējas vienmēr ar nutriciologu, jo nutriciologam ir šī pieredze ar dažādiem klientiem un arī jābūt zināšanas semināros un arī, teiksim, apmeklējot Butukovu un daudz citu speciālistus, ja, kas tā kā vairāk pārzina un iedos viņu šos padomus, iesliet nepieciešams nozīmēs uz diagnostiku, ja, uz spola diagnostiku, tad arī, piemēram, var redzēt visus 12 orgānus. Ja. Diemžēl nepaņēmu līdzi šodien savus tos izmeklējumus, ja, parādīt, kā tas viss izskatās reāli. Ja. Nu, tur tā, ja iet spola diagnostiku, ja diagnostikā mēs redzam, ka sieviešu orgāni mums ir tā tad iezīmēti tumši zilā krāsā, ja? Ja kāds ir gājis uz spolu un zina, kā tas izskatās, ja? Nu, tad ir tiešām, nav neko jāgaid, bet jāsāk darboties, ir, ja? Varbūt ir kādi jautājumi, ne? Tā nopietni sēdi, neizdomājusies. Jā, jo tēma tiešām ir diezgan nopietna, jo, teiksim, arī pati internetā meklējot dažādas atbildes, nu,
uzejot, nu, meitenes tiešām ir izmisušas un nesaprot un jautā, ja, bet nevienmēr šīs atbildes, tā kā, nu, mēs varam dabūt, ja, ir ļoti labi, ja mēs, nu, zinām, kā tas ceļš ir ejams, ja. Vēl es gribēju piebilst tādu lietu, kad ļoti svarīga ir imunitāte, ja, šajā visā procesā, jo, teiksim, arī, ja šis te vīruss arī, ja, nu, ir tā kā pie mums atnācis, ja, ir tā, ka šo vīrusu pavisam mēs ārā dabūt nevaram, nu, tā, ka vispār viņa nebūtu, ja, bet, ja mums ir laba imunitāte, ja, tad viņš vienkārši, nu, neko ļauni izdarīt nevar šūnā, ja, nu, ja runāt vēl pa imunitāti, tad to, ja, ja cilvēks nešķauda, neklepo, vai viņam nav bijusi saaugstēšanās, tad nenozīmē, ka viņam ir stipra imunitāte. Tā es par sevi domāju, ja? Jo principā ir tā, ka tā vieta organismā, kas ir visvājākā, nu, vienalga, teiksim, vai tās ir mieras, vai tā ir akna, vai tas ir kaut kas ar sieviešu problēmā, vai kas, tiklīdz krītas imunitāte, tā tu līdzās jūtas tas orgāns, ja? Nu, var būt, kad arī nešķaudīsat un neklaposat un tad nebūs kaut kādi tādi, teiksim, šie te simptomi, ja? Bet var būt tā, ka jūs sajūtat, ka, teiksim, jums tur kaut kur diskomforts ir kaut kur citur, ja? Tā arī ir, lūk, jā. Man ir jautājums. Tātad runa ir par profilaksu, lai kādā stadijā mēs būtu atklāti, nu, būtu atklāti šis te vīruss, ka viņš ir. Tātad mums ir stress, mums ir uztraukums, un ko darīt? Jārsts iesaka novērot, tad ko mēs varam darīt paralēli tam, ka mēs novērojam? Nu, kā saprast to koncepciju, lai nekristu panikā, lai par to stresu, tā kā vēl vairāk nepazeminātu imunitāti. Jo stresa rezultātā, jā, kas notiek, vēl trakāk viss notiek. Jā, jā. Jā. Principā mēs jau, teiksim, mēs jau paši novērot neko, kur nespējam. To tā kā nogaida dakters. Mēs novērojam savu stresu un to, kā nākošā stadija tuvojās. Jā, jā. Paldies. Lūk, to jau tā kā, teiksim, to tajā laikā, tā kā vēl īsti nezinām, kas un kā. Protams, ka viennozīmīgi ir jāsāk veikt profilaks. Un tas ir, nu, teiksim, tad es to nesapratu, kā to darīt, un tad man nebija nekādu instrumentu, un, teiksim, es negribu neko šobrīd teikt par ārstiem, ja, jo, nu, kā teikt, ārsti, teiksim, visi ārsti nav vienādi, ja, bet man bija tā, ka es gāju ļoti daudz dakterus, kamēr nonācu pie vienas dakterus, kura man tiešām arī aizsūtīja, kurai likās ļoti dīvaini, nu, kā tā var būt, ja, kad iekaisums ir tik ļoti ilgu periodu un nekas nepalīdz. Ja. Nu, nekas nesvecītes, ne tabletes, nekas nepalīdz. Visu laiku rādītāji vieni, ja, un nekas nemainās. Protams, kad ārsti arī nav mums burvī, ja, un es tā kā, nu, kā pateikt, nu, visi viņi vienādi nav, ja, tā kā jau es teicu, un bet jo vairāk mēs paši zināsim, jo būs labāk, ja. Nu, mēs arī, diemžēl, nevaram galvot ne par vienu mūsu seksuālo partneri, un kā jau es tā kā minēju. Viņš var būt viens vienīgais mūsu partners, jo var būt visā dzīvē, ja? Un tie simptomi jau atnāk pēc tam ļoti novēlot, ja? Un sevišķi, kas attiec uz jaunām meitenēm, ja? Tu jau nekad nevar zināt par savu šo seksuālu partneri, ja? Jo šis vīrus jau viņš pārnēsājas no sievietes, nu, kā teikt, vīries pārnēsā, nu, viņš var pārnēsā vairākam sievietam šo vīrusu, ja. Tā kā, bet, nu, mēs nevaram tagad domāt, kad mums tagad, ka mēs tagad dzīvosim bez vīriešiem, ja, bet mums jādomā par to, ja, ja šis vīrus tā tad ir līdz mums nokļuvis, tad mums jāsaprot, ko mums ar to darīt, ja? Tātad pirmkārt veikt profilaksi, ja?
Un viennozīmīgi, kad šim seksuālam partnerim, kas jūsu partneris, viņam ir jāzina. Viņam ir jāzina par to, kas ar jums notiek, kas ar jūsu veselību notiek, jā, kāpēc tas tā ir noticis. Jā. Un principā nu, viņš arī šajā procesā piedalās. Jā. Un tas ir nu, tā būtu normāli. Es sāku man nedzirdēju, tāpēc arī nav ko atkārtoties. Man jautājumu nav pagaidā. Nu, ja jautājumu nav, mums varam šodien to lekciju beigt. Jā. Tātad visiem, kam ir interese par cīnu, tātad cilvēka papilomas vīrus, kas izraisa zemes kakla vēzi. Droši rakstiet, jā, vai jautājiet savam nutricologam, ja ir, jā, kādam. Ja nav, tad variet rakstīt man. Labprāt atbildēšu visām sievietēm šo sasāpējušos jautājumu. Es domāju, ka ļoti daudzām arī, kam ir cīna viens, jā, nu, teiksim, tas nav nekas traks ar to, tā kā dzīvo, tā kā galvenais ir vēčo profilaksi, un mums ir tiešām ļoti brīnišķīgi produkti, kuri palīdz mums organismā šīs te sliktās šūnas izradīt, jā, nu, tur jāiet ir šī veselā koncepcija, kā pareizi to darīt. Un rūpēties par savu veselību, jā. Tā kā esiet visas veselas un laimīgas. Atā līdz citai reizei.